Un turpinot par izglītības nozari, daudzu profesionālās izglītības iestāžu audzēkņi vēl aizvien nav saņēmuši izglītību apliecinošu dokumentu. Kavēšanās notikusi izglītības un zinātnes ministrijas neizdarības dēļ. To paziņo izglītības un zinātnes darbinieku arodbrīvības vadītāja Inga Vanaga, notikušo dēmējot par zemestrīci izglītības nozarē un sabojātiem svētkiem absolventiem. Diplomu ir saņēmuši pagaidām aptuveni 45% no profesionālās izglītības iestādēm, kas ir koledžas, tehnikumi un profesionālās vidusskolas. Kā skaidro ministrijā, kavēšanās notikusi tādēļ, ka saskaņā ar pērn apstiprinātajiem grozījumiem profesionālās izglītības likumā bija jākoriģē liels skaits dokumentu. Ministrijā paredz, ka dokumentus izsniegs jau tuvākajās nedēļās un jaunieši pagūs laikus pieteikties studijām augstskolā. Es gribu vēlreiz, kā saka, pateikt paldies visiem iesaistītiem, varbūt atvainoties arī izglītojumiem par to, kad viņi varbūt gaida to dokumentu uzreiz jau izlaiduma dienā, bet ir jāsaprot, ka tiešām rezultāti ir zināmi un var arī, kā saka, kopā ar ģimeni un draugiem nosvinēt šo te, kā saka, svinīgo brīdi un faktu savā dzīvē, bet svarīgākais tiešām tad tajā brīdī, kad tik saņemt šie te dokumenti, tālāk domāt par savām darba gaitām, par savām studijām.